Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Eiropas Savienības tiesas 70. Gada dienu, jo vakar atklāts, tai veltīts tiesnešu fórums, kas turpinās arī šajās dienās. Piemēram, šodien plānotas vairākas darba sesijas par tēmu ikvienam pietuvināts tiesiskums. Un lai uzzinātu vairāk par tiesas gada dienā veltītajiem pasākumiem un skaidrotu, kā tās darbu ikdienā var novērtēt Latvijas iedzīvotāji, mēs esam uz sarunu gan attālināti aicinājuši Eiropas Savienības tiesas tiesnesi Inetu Ziemeli. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs satikt, kaut arī caur ekrānu, bet tomēr par aktualitātēm varam runāt. Tiesai 70 gadi, nu noteikti jubileja nekā tāda varbūt ir būtiska, bet tas konteksts vēsture, ko nes arī šī institūcija, tiesiskuma spēks un, var teikt, būtība. Un Eiropas Savienības tiesa kā tas garants. Cik nozīmīgi līdz ar to, kā jūs teiktu, vispār šīs tiesas nu, pieminēšana, atzīmēšana, celebrēšana šajā gada dienā? Man jāsaka, ka Eiropas Savienības tiesa ir ļoti svarīgs Eiropas Savienības veidotājs vēsturiski, jo būtībā Eiropas Savienības tiesa ir likusi pamatos to, ka Savienība darbojās pēc likumiem, jā, pēc tiesību normām. Un mums katram Latvijas iedzīvotājam mēs jau to izbaudam – brīva pārvietošanās, Eiropas Savienības ietveros mūsu preču brīva kustība bez tarifiem, ja, un muitas, mūsu kapitāla brīva pārvietošanās. Tā ir tā Eiropas Savienība, un tiesa nodrošina to, ka visās valstīs šīs tiesību normas, kas garantē brīvības, tiek saprastas un piemērotas vienādi, Jo, ja tā nebūtu, tad šīs brīvības mēs nevarētu izbaudīt, ja? Nu, kā mēs ikdienā, kā saka, dzīvojam Eiropas Savienībā. Cita starp ir interesanti, ka tiesa ir dibināta tieši vakar, 4. Decembrī, tad 70 gadus atpakaļ, jo pirmie seši tiesneši toreiz ogļu un tērauda kopienai esot nodevis vērastu. Es pieļauju, ka varbūt šajā kontekstā jūs tā nesat domājusi, bet principā kā šķiet, kāda būtu Eiropas Savienība kopumā, kāda būtu mēs šodien, ja šīs tiesas nebūtu? Ja tā godīgi, es esmu par to domājusi, un man ir aizdomas, ka Savienība nebūtu tik tuva katram iedzīvotājam. Tā būtu droši vien palikusi... Tāda tipiska starpvaldību sadarbība, jā, nu, tā kā mēs varbūt to redzam vairāk apvienoto nāciju organizācijas ietvaros, bet pateicoties tiesas darbam, spriedumiem, tiesiskums un savienības kopējās vērtības ir nonākušas tieši pie katra cilvēka, kas dzīvo Eiropas Savienībā. Jo nu, mēs tagad nerunāsim, protams, par visiem fundamentāliem tiesas spriedumiem, bet gan ģimeņu tiesības pārvietoties no vienas valsts uz otru, ja, gan savstarpējā, teiksim, augstskolu diplomu atzīšana otrā valstī un līdz ar to tiesības strādāt. Tas viss ir pateicoties Savienības tiesas spriedumiem. Varbūt, ka tieši šajā kontekstā mēs varam iezīmēt vienu no gada dienai veltītajiem pasākumiem, kas arī šodien, es saprotu, iezīmēts vairākas darba sesijas par tēmu ikvienam pietuvināts tiesiskums, kur arī plenā sesijā, es saprotu, arī jūs piedalāties. Kā tad šī pietuvināšana notiek? Nu, jūs jau ieskicējāt, jā, ir tādas lietas, ko mēs ikdienā izmantojam kā Eiropas Savienības garantētās tiesības, bet pašu tiesu kā tādu, es domāju, ka varbūt pat nepamanām, nesajūtam, varbūt tas ir labi ikdienā Latvijas iedzīvotāji. Kā to tiesas darbu, kā tiesas darbu tieši mēs šeit varbūt neapzinoties, bet izjūtam? Nu, redzat, tie Latvijas iedzīvotāji, kas vēršās mūsu tiesās, noteikti, ka sajūt Savienības tiesu tiešā veidā, jo viena no tādām unikālām iezīmēm ir tā, ka Latvijas tiesnesis, ja šaubās par Savienības tiesību piemērošanu, vēršās Savienības tiesā, nu, tā kā pie mums pēc padoma, un tā ir tāda tiešām unikalitāte pasaules mērogā, un tā darbojās tas tiesiskums. Bet kāpēc tēma ir izvēlēta
šim fórumam īpašiem par godu 70 gadu jubilējai, tātad Eiropas tiesiskums tuvāk Savienības pilsonim, jo redzat, šajā laikā mēs ļoti labi zinām, ka laiki ir ļoti sarežģīti, ir jāpaskatās uz Eiropas Savienību, uz to, kā darbojās Eiropas Savienības vērtības, varbūt arī ar tādu jaunu skatienu, un mēs sev tiesā uzdevām jautājumu, tiešām kā cilvēki zin, kas notiek Eiropas Savienības tiesā, jo galu beigās mēs jau strādājam arī latviešu valodā. Līdz ar to Savienības tiesa ir jāaiziet uz mājaslapu, ir pieejama Latvijas iedzīvotājam. Nu lūk, un lai to varbūt labāk pastāstītu katram gan Latvijas pilsonim, gan kopumā Eiropas Savienības pilsonim, tiesai ir, skatoties jau nākotnē, vairāk projekti, komunikācijas, jāsaka tā projekti, kur mēs gribam pienest tuvāk Eiropas šo tiesiskumu arī katram Eiropas iedzīvotājam. Nu, piemēram, var sekot līdzi, kad ir lielās palātas sēdes, nu, līdzīgi kā mēs sākām savulaik Satversmes tiesā, tā tagad Eiropas Savienības tiesā arī ir pieejams tas, ka var sekot līdzi straumēšanai, tiesas sēdes straumēšanai, katrs cilvēks vienalga, kaut vai no Latvijas pierobežas, un jā, redzēt, kā notiek, piemēram, cīņa par personas datu aizsardzību, jā, nu, un līdzīgām lietām. Nu, tas, jūs jau pieminējat, jā, multilingvisms, ļoti būtiska, teiksim, sastāvdaļa, ka latviešu valodā, tāpat kā jebkurā citā Eiropas Savienības dalībvalsts valodā, šis process var notikt un tiek arī nodrošināta pieeja, piekļuve, ne tikai lēmumiem, bet arī procesam, tulkojumi, iespēja sekot līdzi latviešu valodā. Šajā kontekstā arī par kādu filmu noteikti mēs vēlamies vaicāt, jo 4. Decembrī, tas ir vakar, tā tiesneša fóruma atklāšana notika, un līdz ar to arī 70. Gadadienai veltītās filmas demonstrēšana, kas tātad internet resursos būs skatāma arī ikvienam. Varbūt ieskicēt, par ko ir šis kinodarbs vai filmu? Jā, es tiešām arī aicinātu nākamnedēļ aiziet uz Savienības tiesas mājaslapu un noskatīties šo filmu, kur mēs atvērām, jāsaka tā, atklājām vakar. Latvijas iedzīvotājiem būs arī ar subtitriem latviešu valodā, Latvijas iedzīvotājiem, ņemot vērā, ka mēs neesam bijuši klāti Savienības veidošanās procesam, kopš pirmsākumiem mēs esam atnākuši tikai no 2004. Gada, tad Latvijas iedzīvotājiem būs ļoti interesanti redzēt filmā, kā tiesa tiešām nodrošina, politika, protams, ir svarīga, bet tiesa nodrošina šo tiesisku un šīs vērtības katram cilvēkam. Un šis process filmā ir atspoguļots. Attiecībā uz nākotni, kur tiesa sevi projecē, citas starp filmā ir ietvērta arī kadri, kurā ir redzama Latvijas Republikas Satversmes tiesa, nu, kā tāds piemērs tieši komunikācijai ar sabiedrību, no kuras arī Eiropas Savienības tiesa nedaudz inspirējās. Un katrā ziņā tas parāda to, ka visas tiesas, nacionālās un Savienības tiesas ir, tas viss veido to, kas mēs esam Eiropas Savienībā. Proti, mūsu identitāte ir tiesiskums, neatkarīga tiesu vara un cilvēktiesība vērtības. Vērtības, par kurām valstis brīvprātīgi savulaik vienojušās un līgumos balstīta sadarbība, kas joprojām turpinās līdz ar šo Eiropas Savienības tiesu kā tiesiskumu garantu. Un, jā, to, ko mēs savā ikdienā varbūt sajūtam biežāk nekā iedomājamies. Paldies par sarunu šorīt un lai piepildīta šī plenārsesija arī jūsu, tā skaitā, par tiesu nolēmumu saprotamību priekšlasījums, kas arī iekļaujās šajā visā. Paldies jums un jauku dienu un jauku nedēļu. Visu labu. Visu labu. Ineta Ziemele, Eiropas Savienības tiesas tiesnese, mums pievienojās pat tālruni ar bildi, teiksim tā, attālināt runājot par Eiropas Savienības tiesas 70. Gada dienu, kas arī šajās dienās tiek atzīmēta plašāk ar tiesnešu fórumu un vairākām